Tā kā esmu izvēlēts pārstāvēt Sony un esmu Sony radošās programmas dalībnieks, tad šī ir pirmā sērija no vairākām video sērijām, kur es stāstīšu par šo te burvīgo Sony ZV-E10 otro versiju, kas manā skatījumā ir mazākā, pati jaudīgākā kameriņa, ko savā īpašumā varētu gribēt jaunie biznesmeņi, tāsim, tie, kas sāk kaut ko paši darīt, tiem, kuriem vajag stāstīt savu stāstu, piemēram, stāstīt par produktiem, rādīt viņus, un šajās sērijās es centīšos parādīt visus, ko šī kamera spējīga, uz to labo autofokusu, un kāpēc šī kamera pārspēja vietāluņus, man pat salīdzinot izmērus, var parādīt, man liekas, kur ir mans vietālunis, un kur ir kamera, šī kameriņa ir mazāk pa vietālunu, bet viņa spēja tik ļoti daudz ko. Tāpēc šajās sērijās būs dažādas tēmas, bet ja jums ir pašiem kaut kāds jautājums, ko gribat uzdot jau tagad, došu atstāt komentārā, ja jūsu jautājums būs gana interesants un noderīgs, mēs noteikti uztaisīsim papildus sērijas. Viņa ir ļoti labi nobalansēta, ka jūs varēsiet arī fotografēt un uzņemt tās bildes smukās tā, ka tev produktiņš ir smuki nofotografēts un redzi, es esmu fonā blūriņā, ja te stāv tavi auskari, tavs roku krēms, nezinu, vai tu gribi uztaisīt interjeru bildes savam Airbnb, vai tu gribi taisīt, varbūt savus kursus filmēt, vienalga. Ļoti daudz pielietojums, tāpēc es stāstīšu par šīm te kameras labajām īpašībām, stāstīšu, kā saslēgt visādas mikrofonus, visas features būs.